Klāt ir pavasaris, un līdz ar putnu čivināšanu ir sācies arī atkritumu izmešanas maratons. Spēlētāju prasmes ir pārliecinošas. Bundžas metot konteineros, tās pārlidotiem pāri un ielidot tieši mūsu bama grāvī. Šādi turnīri vērojami arī zvejnieku ciemā un citos novada grāvjos un mežmalās. Pašvaldības policijai un vietējiem iedzīvotājiem gan smiekli par to nenāk. Vēršam uzmanību, ka vides piesārņošana ir sodāma rīcība. Saulkrastos ir izveidoti vairāki šķiroto atkritumu konteineri, kā arī šķiroto atkritumu nodošanas punkts Rīgas ielā 96A, kuru aicinām apmeklēt. Esi saprātīgs, cieni vidi un apkārtējos!